agrāk mums regulāri bija pilns ledusskapis ar produktiem, kurus mēs metām ārā. Jo, ja tu katru otro dienu eji uz veikalu, tad, protams, ka tev groziņš piepildās ar produktiem, kurus tajā mirklī gribās. Tagad atnāc mājās, tad tu ēdi to, ko tev tajā dienā sagribējās veikalā, un viss pārējais, nu, paliek vecs. Mūsu gadījumā atkrita arī ēšana ārpus mājas, konkrēti darbdienās. Mēs joprojām ēdam ārpus mājas arī brīvdienās, bet darbdienās mēs to vairs nedaram. Jo, ja tu laicīgi plāno maltītes, tad katrai dienai jau ir pagatavots ēdiens, bet agrāk, braucot mājās pēc darba, tad, kad tu jau esi noguris, tu gribas ēst, tad tā padomā, tagad mēs iebrauksim veikalā, kamēr mēs uztaisīsim ēst, nu, ātrāk būs laikam aizbraukt paēst. Un tagad atskatoties, man īstenībā ir baigi žēl, jo ļoti, nu, gribētos teikt, ka ļoti liela nauda ir izmesta vējā. Un otrs, tas, protams, ir laiks, jo, ja tu brauc uz veikalu katru otro dienu, tad rēķini, ka tev ir jāstāv arī rindās, kas veikalos pēdējā laikā ir diezgan garas, tev tomēr jāmēro ceļš uz veikalu. Un vēl, vismaz, kas mums agrāk bija, ka mēs ļoti bieži uz veikalu devāmies bez vispār kaut kādas vīzijas, ko mēs ēdīsim un tā tālāk, tāpēc, ja tu nonāci veikalā, tu sāc tā kā tāda apdulis muša staigāt pa tām veikalā ejām, tu īsti nesproti, ko vajag, ko nevajag. Tas ir vienkārši neproduktīvi. Tas, ko es esmu ievies uz savā ģimenē, tad mēs plānojam maltītes. Bet maltītes tas nav, ko es saplānoju pilnīgi, ko mēs ēdīsim brokastīs pusdienās vakariņās. Es konkrēti plānoju vienu lielo ēdienreizi. Cik es šobrīd auklēju Paulu un uzturos mājās, tad tās mums ir pusdienas, un arī man vīrs var pievienoties mums uz pusdienām. Brokastis mēs tomēr ēdam vairāk vai mazāk, ko mēs katrs vēlamies. Un vakariņās mēs īsti arī neaizraujamies ar tādu smago pārtikas ēšanu, vairāk kaut kādas uzkodas, našķi, kaut ko tādu. Es fiziski apsēžos pie sava lielā žurnāla kalna, grāmatām. Es diemžēl neesmu atvēruši šo virtuozu talantu virtuvē. Līdz ar to man patīk gatavot pēc receptēm, jo es zinu, ka tad sanāks. Es izšķirstu, saprotu, kas man tajā mirklī uzrunā, atzīmēju un paņemu telefonu. Es ar vīru lietojam aplikāciju, kas saucās Out of Milk. Kāpēc mēs izvēlējāmies tieši šo? Jo es lietoju iPhone un vīram ir Samsungs, un tad šī aplikācija ir pieejama abiem. Kas man patīk, ka es tātad sarakstu visus produktus, kas ir vajadzīgi, kas ir jānopēr, un šī informācija parādās arī vīra telefonā, un tad attiecīgi mēs varam staigāt pa veikalu, un tas, kurš paņem konkrēto produktu, tad viņš viņu izciksē ārā. Un tas pats arī attiecās, ja vīrs viens aizbrauc uz veikalu, tad viņš zina, kas ir jāpērk. Un tad, kad tu ieeji ar sarakstu veikalā, tu eji konkrēti pēc tiem produktiem, un tu nepaņem neko lieku. Un tas ir pats foršākais, ka tu atbrauc ar mājās, tu saproti, ok, tātad man nedēļē ir viss šis te, un nekas cits vairs nebūs. Es būšu ļoti priecīgi, ja kāda no jums būšu spējusi pamudināt, mainīt savus iepirkšanās ieradumus, un vienmēr priecājos redzēt arī jūsu komentārus, tā kā, ja jums ir kas sakāms šajā te sakarā, lūdzu padalieties, tad jau tiksimies nākamajā video. Atā!